Rīgas ielu remontiem iespējams nesaimnieciski izlietot aptuveni 7 miljonu eiro. Tiek vēstīts, ka pamatojoties uz trauksmes cēlēju informāciju, kas bijusi detalizēta, pārkāpums tiks noskaidrots un tagad mēnešu laikā tiks vērtēta disciplināra lieta. Tā sākta pret Rīgas domas satiksmes departamenta direktora pienākumu izpildītāju Jāni Vaivodu un satiksmes infrastruktūras pārvaldes priekšnieku Andreju Urtānu. Šorīt uz interviju mums pievienojas Mārtiņš Kostovičs no partijas Progresīvie. Viņš arī Rīgas domas deputāts. Labrīt. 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 Izskaidrojot arī precīzāk skatītājiem, runājot par šiem iespējams nesaimnieciski izlietotajiem aptuveni 7 miljoniem eiro, kas tad pēc būtības ticis konstatēts minētajā iespējamajā pārkāpumā un no divu atbildīgo amatpersonu puses Rīgas domē? Jā, Rīgas domas satiksmes departamentā pārsvarā šie pārmetumi ir un konstatētie pārkāpumi. Nevis iespējams, bet jau ir konstatēti pārkāpumi par asfaltēšanas darbiem. Un ļaujiet man minēt kaut vai tādus divus galvenos pārkāpumus, lai arī pārkāpumi ir vairāki un tie ir sistemātiski. Tāds viens lielais pārkāpums ir tāds, ka lai arī ar asfalta licēju uzņēmējiem ir noslēgts līgums, ka ir jāizstāda ne tikai rēķins par veiktajiem darbiem, bet tas ir normāli, jāveic uzmērījumi pirms darba uzsākšanas, jāveic fotofiksācijas, lai saprastu, kāda darba tiek veikti. Bet patiesībā nekādas uzskaidas sistēmas šādas nav bijušas. Ko ir darījuši mūsu satiksmes departaments? Ir saņēmuši tikai rēķinus, pieņemšanas nodošanas aktus, parakstījuši un aizskaitījuši naudiņu. Tādā veidā izpilddirektors ir konstatējis, ka ir pārmaksāta iespējams apmēram 1,6 miljonu eiro. Otrs pārkāpums, kas ir sistemātisks vairākas reizes novērots, ka ir skaidrs, ka lielos gabalus asfaltējot, cena par vienu kvadrātmetru ir lētāka nekā asfaltējot mazākus. Piemēram, 50 metrus asfaltējot ir dārgāka cena par vienu kvadrātmetru. Savukārt garos gabals, kas normāli, jo uzņēmumam jāveic uzreiz lielāki darbi, par vienu kvadrātmetru jāmaksā mazāk. Kas ir noticis? Piemēram, uz pāri Brīvības ielai Jaunciem tilta pārvads, kas ir garš posms, mākslīgi sadalīts mazākos gabalos, un piestādīt rēķini, it kā darbi būtu veikti 50-100 metros, nevis plašajā posmā. Šādi darbi nav tikai daži, tie ir pārmaksāti vairāk kārtēji. Nekādas uzskaites sistēmas mēs tikai izrakstam rēķinus un mēs apmaksājam. Precizējuši jautājums, jūs minējāt, nu tātad nav šīs fotofiksācijas veiktas, nav attiecīgi uzskaita veikta. Vai šobrīd ir arī zināms, vai tajās vietās, kur nekādas fiksācijas nav veikts, vai tur ir, nu, piemēram, asfalts uzklāts plānākā kārtā, līdz ar ko, nu, tad saprotiet, tā ir liela problēma. Kā norāda satiksmes eksperti, to ir salīdzinoši grūti noteikt, ja nav veikti pirms tam šie uzmērījumi un pirms tam nav veikts šīs fotofiksācijas. Tās fotofiksācijas līgumā ir noteikts, pat kad jāveic ir darba laikā, jo nav zināms, kādi iesēdumi ir veidojušies, kuras bedres ir aizklātas, ir vienkārši slānīts nulis. Es to salīdzinātu, piemēram, kā jūs veiktu dzīvokli remontu un pilgt pie sienas reģipsi, jums izrakst rēķinu samaksāt, jūs brīnaties, kāpēc tik liels rēķins, bet jums saka, nu jā, bet mēs tur aizmugurē esam nolikuši tur siltumizolāciju, mēs vēl esam skaņu izolāciju nolikuši. Mm-hmm. Tu nevari pārliecināties, vai es tā reģipša kaut kas ir. Lai to izdarītu, tev jārauj reģips nost un jāpaskatās, vai tur tā siltumizolācija ir. Šobrīd līgumos, es atkārtošu, vēlreiz ir noteikts, ka ir jābūt šādai kārtībai, ir jābūt uzskaita sistēmai, fotofiksācijiem, uzmērījumiem, un tad mēs varam pieņemt darbus. Nē, mums ir akts, rēķins, un mēs maksājam. Par Rīgas satiksmes infrastruktūru atbildīgais Rīgas vicemērs Vilnis Ķirss paudz pārliecību, ka pārmetums par ielu remontēšanas uzturēšanas līguma ietvaros ir nepamatots, tiek prasīts arī Rīgas mēram Mārtiņam Staķim nodrošināt objektīvu disciplināru lietas izmeklēšanu. Nu, sanāk šobrīd tajā Rīgas domas koalīcijā pretēji viedokļi. Saprotiet, arī tā ir tāda pūšana, miglas pūšana acīs. Pirms kāda laika arī es tiku, man tika piedāvāts, varbūt publiski jau zināms, kukulis, kuras vērsos knābā, pēc tam gājus, lieta tika nodot prokuratūrai, un gada laikā tiesa iztiesāja šo lēmumu un piesprieda sodu vainīgajam 4 gadu cietumsodu. Bet visu šo pusotru, divus gadus, kad notika šis process, arī man tika teikt, ka tas ir politisks pasūtījums, tā ir politiska izrēķināšās, tiesneši politiski angažēti, žurnalisti ir ietekmēti un tā tālāk. Vienmēr, kad notiek šādas lietas, tā ir konstanta Latvijas praksa, kad tiek teikts, ka ir politiskie spiedieni, nav kaut kāds objektīvs. Šobrīd izpilddirektors, kas ir pilnīgi neatkarīgs, ir veicis izmeklēšanu, viņš nav piederīgs nevienai politiskajai partijai. Gluži pretēji, mēs vērojam, ka šobrīd šie kungi, ko jūs minējāt, gan Vilnis Ķirss, bet īpaši Olafs Pulks, izdara
ārkārtīgu spiedienu uz izpildītāju, tiek izteikti netieši draudi. Ja turpināt tiks veikta izmeklēšana, tad iespējams tiks izvērtēta izpilddirektora vispār piemērota tā matība. Tie ir smagi pārmetumi, jums ir pierādījumi tam? Protams, tas noticis ir tādās diezgan plašā lokā sarunājoties. Līdzīgi tagad vēl nesen vairāk kārtīgi ir vakardienas pēdējo reizi to dzirdēju, ka teikt, kad nu, vajadzētu paskatīties, kā izpilddirektors šo laiku strādājis. Iespējams, arī viņam ir kaut kādi pārkāpumi, vajadzētu mēra kungam uzsākt izmeklēšanu par konkrētiem darbiem. Tādā veidā mēs nevis nodrošinām. Es redzētu, ka šobrīd būtu jāsaka, jā, ir problēma, domājam, kā novērst pārkāpumus, vainīgos sodīt. Šobrīd tiek meklēts, kādā veidā šo izmeklēšanu paildzināt un kaut kādā veidā uztaisīt tādas dūmas ap to. Bet tas noteikti ļoti būtiskais jautājums, kas visus rīdzinieks, arī Rīgas viesus noteikti interesē, vai šobrīd visi šie notikumi, kas, protams, ir jāizmeklē un ir nepieciešama objektīva slēdziena, vai tas kādā veidā var ietekmēt un jo vairāk kavēt jau iesāktos esošos un notiekošos remonta darbus ielās? Mēs redzam, ka pēc mūsu apmēram pirmajām aplēsēm patiesībā mēs redzam, ka Rīgas infrastruktūra, asfalta ielas ir ļoti sliktā stāvoklī. Mums nekad nepietiek naudas tam, lai tos izdarītu darbus. Un ja tā piešķirtā nelielās summas un katru gadu pieaugušās, ja tās tiek vienkārši klai izsaimniekotas, tad mēs nekad nesavedīsim kārtībā ceļus un ielas. Šobrīd mēs redzam, ka apmēram 30-40-50% nauda tiek pārmaksāta, un mēs varētu pa 30-40% vairāk noasfaltēt ielas. Es ļoti kritiski vērtēju izteikums, ka viena cilvēka vai divu cilvēku aizstāšana varētu uzreiz kaut kādā veidā apstādināt visus darbus. Šobrīd satiks departamentā ir iecelt uz laiku pienākumu izpildītājs, kas šos darbus ļoti ceru profesionāli veiks. Kas to pāraudzīs? Vai tie darbi tiešām tiek veikti profesionāli? Tieši tā, lai pāraudzīs un izdarīs tā, lai šie pārkāpumi klajie tiktu novērsti. Kas ir šis cilvēks? No mājokļu vides departamenta, kas ilgstoši vadīja cilvēks, viņam vienkārši uz mēnešu laiku, kamēr notiek šī dienesta izmeklēšana, jo palikušas apmēram vēl divas nedēļas, kamēr dienesta izmeklēšana, ir vienkārši profesionāls cilvēks, kas vadīs pirms tam vienu citu departamentu. Viņam palūks, lai viņš to dara šobrīd arī satiksmes departamentā. Bet tā tad nekāda remonta darba netiks kavēti? Šobrīd visi remonta darbi notiek. Mums tiek visu laiku biedēts, ka remonta darbi tiks kavēti. Tā arī bija tāda šantāža, ka pirms dziesmas svētkiem kaut kas apstāsies. Mēs redzam, ka Brasas tilts tikko pagājošo nedēļas pirmais tramvajs pārbrauc par satiks departamentu. Darbi visi notiks, bet mēs nevaram maksāt visu laiku pār daudz. Mm-hmm. Ko es gribēju teikt vēl vienam jocīgam uzņēmumam, kurš ir iesaistīts karteļu lietās, kurš ir ar Nils Ušakovs ar šo uzņēmumu iepriekšējā doma noslēdz līgumu. Mēs turpinām pārmaksāt šim uzņēmumam ļoti daudz miljonus eiro. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija saka, ka Rīgas domas priekšsēdētājiem Mārtiņam Staķim nebija tiesība vienpersoniski sevi norīkot komandējumā uz Tamperi. Bijušais Rīgas domas deputāts, kas iepriekš strādāja koalīcijā, šobrīd opozīcijā, Viesturs Zepss, mēram pārmet vairāk nekā 14 000 eiro iztērēšana iespējams nelikumīgos komandējumos. Kā šeit ir šaubu ēnu jūsuprāt, un ko tas vispār šobrīd parāda par Rīgas domas koalīcijas stabilitāti? Viss gan iepriekš pārunātais temats, gan arī šis. Ziniet, par komandējumiem. Es pats personiski izgājis cauri Mārtiņa Staķa visiem komandējumiem, kur viņš ir braucis. Es redzu, ka viņš brauc uz Briseli tikties ar von der Leyenu, uz Kijevu tikties ar Zelenski un Kijevas mēru. Tāpat Ņujorkā viņš tikās bijušo mēru Blumbergu. Savukārt, iepriekšējās domēs es redzu Nils Ušakovs, ir no visiem saviem braucieniem. Mēs jau par Staķa kungu jautājumu. Jā, bet es vienkārši salīdzinu. Ir 27 reizes braucis uz Krieviju vai Baltkrievijas pilsētām. Viss ir pamatots? Šobrīd Rīgā ir mainījies ārpolitikas kurs. Mēram ir padomnieks no ārlietu ministrijas, kurš visus šos komandējumus saskaņo. Un mēs redzam, ka Rīgā mēs vairs neliekam akcentu uz Austrumu Eiropu, bet liekam uz Rietumu Eiropu. Padomnieks no ārlietu ministrijas visticamāk nesaskaņo finansējumu, vai ne? Jā, bet šī formālā puse. Tātad šeit jūs neredzat? Pirmā kārtā es redzu to saturisko, es redzu, ka visi šie komandējumi ir bijuši jēgpilni. Savukārt par šo birokrātisko pusi par saskaņojumu, jā, tur iespējams ir vajadzīgi uzlabojumi, bet es gribu atgādināt, ka vairākus desmitus gadus Rīgā ir bijusi šāda kārtība. Mēs par tos desmit gadus viņu uzlabosim. Mēs nevaram pagriezt desmit gadus atpakaļ. Es saku, mēs esam konstatējuši, ka
Tur ir vajadzīgi uzlabojumi. Jūs sakāt, var vajadzīgi uzlabojumi, bet vai konstatēt, ka vai varētu būt pārkāpumi? Nu, protams, ka nē, tāpēc, kad mēs redzam, skatāmies lietas būtības pēc būtības, uz kurienes mērs ir braucis, ar ko viņš ir ticies, kāds rezultāts viņš no tā ir atvedis uz Rīgu. Koalīcija stabila? Nē, es tomēr vēl gribēju precizēt. Jūsu skatījumā, vērtējot nu, no tādas objektivitātes viedokļa, cik caurspīdīgs ir tas process, ka mērs sevi pats komandē? Nu jā, mērs, es zinu, ka tuvākā laikā nāks savu paziņojumu un tuvākā laikā skaidros par visiem šiem komandējumiem var mediju sabiedrību uzdot par jebkuru šo braucienu pamatotus jautājumus. Bet man šķiet, ka šobrīd mēs redzam, ka Rīgā ir tie braucieni nevis kaut kādi izklaides, bet braucieni pēc lietas būtības. Jā, nu, bet procedūra jau ir procedūra, vai ne? Tāpat kā ceļu remontā ir procedūra, tāpat arī komandējumos ir procedūra. Procedūru sakārtosim. Partija Progresīvie šobrīd aktīvi piedalās sarunās ar premjeru Krišānu Kariņu par iespējumu valdības koalīcijas paplašināšanu. Tas notika kopā sarunās ar ZZS. Apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība šajās sarunās piecas partijas sarunās nepiedalās. Vai Partija Progresīvie būs valdībā? Nu, to mēs vēl redzēsim. Mēs redzam, ka ir šis ilgais sarunu ceļš, un mēs esam ar vienotību izrunājuši tādus ļoti, ļoti būtiskus jautājumus, kas bija aktuāli vienotībai, gan par darba spēku, gan par kapitālu nodošanu biržām, valsts kapitāla sabiedrībām un citus jautājumus. Bet progresīvie vēl ir uzskata, ka viņiem ir savi jautājumi, ko viņi vēlas pārunāt ar partneriem, gan par sociālo nevienlīdzību, par dzīves dārdzību, par Satversmes tiesas spriedumu ievērošanu cilvēktiesību jomā un tā tālāk. Redzēsim, kā šīs sarunas noslēgsies. Šobrīd mēs redzam, ka esošās koalīcijas darbs stingri buksē. Ir nepieciešams šis jauns uzrāviens, un mēs esam gatavi piedalīties šajā sarunā. Nu, ko, noteikti, ka Rīdzinieku un pilsētas vietas sagaida, lai nebuksē darbi Rīgas domē, tā skaitā ceļu remontu darbi, un kā jau jūs minējāt, procedūras ir svarīgas pilnīgi visos gadījumos. Paldies! Paldies! Rīgas domas deputāts no Progresīvajai frakcijas, Mārtiņš Kasovičs šorīt pie mums.